treniņu nodarbības laikā hallē vecākiem atrasties aizliegts. Pirmais jautājums, ko jūs tur darat ar manu bērnu, ja man ir aizliegts tur atrasties? Runājot stundu ar to ziķeri, kaut kur pusē viņš tikai, vai tas vidējais pirkts vispār bija slikti. Kad viņi sāk iesaistīties, viņi mazliet labāk sāk saprast, ka tas nav tik viegls darbs un ka šie tie treneri, viņi veic diezgan lielu darbu, jo strādāt ar bērniem, ar jauniešiem, tur jābūt pacietībai, vai ne? Esiet sveicināti. Negribās teikt, liekam punktu, liekam daudz punkti patiesās uzvaras tēmai, ko mēs apskatījām un tirzājām vairāk nekā mēneša garumā. Tas ir bērni, bērnu vecāki sportā, jauniešu sportā, kāda ir viņu loma, kāda ir novērojumi. Un to mēs esam runājuši ar daudziem dažādiem iesaistītajiem, gan mamām, tētiem, treneriem, tiesnešiem un sporta organizatoriem. Kāda tad ir tā situācija, to noteikti varat atrast arī Sports studijas YouTube kanālā, bet šodien mēs runāsim ar trīs kungiem, vairāk kas saistīts ar hokeju un, protams, arī futbola cilvēks, kurš var novērot, kā tad ir Latvijā un Lietuvā, un sāksim ar iepazīšanos. Miks Koftuns, hokeja komandas Grīziņkalns, viens no dibinātājiem. Skolas, jā. Labdien. Skolas, jā. Jākaps Redliks, tur tev varētu gari uzskaitīt. Bijušais profesionālais hokejs, uzaudzis trīs hokejistu ģimenē, jā, mazā konkurence starp diviem brāļiem, tā būtu precīzāk. Šobrīd dzīves stila coach, kā tu latvisko? Jā, coach vienkārši. Jā, coach, jā. Un tajā pašā laikā ar bērniem strādā. Jā, ar bērniem esmu sportskolas Kurbats treneris un privātskolas Domdors sportskolotājs. Uh-huh. Un Pauļus Jaķels, kurš ir latvietis slīpsvīti lietuvietis, lietuvietis slīpsvīti latvietis, kurš ir strādājis ar Žalgiris komandu, dzīvojis gan Latvijā, gan Lietuvā, šobrīd dzīvo Latvijā un šobrīd ir komunikācijas speciālists RFS futbola klubā organizācijā, tā būtu precīzāk patikana. Jā, tieši tā. Kungi, sākšu ar vienu leģendāru basketbolista Michael Jordan citātu, lai ievirzītu mūsu sarunu, un tas skan sekojoši. Cilvēki pārāk nopietni uztver veiksmi, arī neveiksmi basketbola laukumā. Ja tu izdari metienu, ir divas opcijas. Vai nu tu iemet vai nē. Tieši tik vienkārši. Un tas jums jācenšas nodot saviem bērniem, lai viņi nebaidās. Kad es metu pa grozu, sākumā vienmēr pie sevis domāju, ka trāpīšu. Bet ja aizmetu garām, nekas, būs nākamā iespēja. Smagi strādāšu, lai pie nākamās situācijas to metienu trāpītu. Nevajag uzlikt tam tik lielu nozīmi. Bērni noteikti to darīs, bet vecākiem tas jāmēģina vienkāršot cik vien iespējams. Galvenais parādīt viņiem, ka mīliet savu bērnu arī pēc garām aizmesta metienu. Tā seškārtējais NBA čempions bija viens pasākums, kurā viņam bija piesprauts mikrofons. Viņš tur uz laukumu driblēdams bumbu stāstīja vecākiem, nodev šādu informāciju. Kādas ir jūsu emocijas dzirdot šo, vai to var pateikt tikai tā, ka tu esi izcīnījis tos sešas titulus, tā kā tu jau viss sasniedzis, pēc tam gudri runāt, vai viņš varētu 20 gados arī tāpat spriest un teikt? Es domāju, tāpēc viņš arī sasniedzis, jo viņš pielieto šo tieši teoriju, tā var izteikties. Un tas jau, laikam, tā lielākā galva sāpa arī mums ir, pa kāpēc mēs šeit esam un kāpēc mēs šeit runājam. Jo dažās ģimenēs ir, dažās klubos tā ir, bet dažos kaut kur šī lieta ir jāpilnveido. Un tā ir tāda kultūra, ja teikt. Jo mēs baigi esam tendēt uz to rezultātu un vajag kaut ko izspiest no tā pēdējā. Bet tā pašā laikā, ja mēs vairāk baudītu tieši to procesu, vairāk būtu arī iesaistīti cilvēki tieši šajā lietā. Uztveram pārāk nopietni? Es noteikti piekrītu. Es absolūti piekrītu tam. Manuprāt, īpaši tur jaunā un mazā vecumā bērniem ir vienkārši jāļauj nodarboties ar to sportu, kas bērniem patīk, lai viņš izbauda, lai viņš gūst labas emocijas, viņam sanāk, nesanāk, viņš ir jāatbalsta. Nevis tur 7 gados jākliedz, lai tur obligāti būtu uzvara, būtu rezultāts vienalga kādā sporta veidā. Tā kā es principā ļoti piekrītu šim citātam. Un, ja to saka Michael Jordans, tad vēl jau vairāk tā laikam arī ir taisnība. Mhm. Absolūti parakstos zem kolēģi teiktā prieks ir, ka mēs esam satikušies vienā domājošajā. Ka Maikls arī domā tāpat kā mēs. Jā. Un pilnīgi precīzi Jākaps arī saka, varbūt tāpēc viņš ir sasniedzis to, ka tādu mierīgi. Jā, protams, mēs ļoti stipri pārspīlējam, jā, gaidam, sagaidam pārāk daudz no tiem bērniem. Mēs spiežam viņus bišķiņ ārā un skaidrs, ka ir bišķiņ jāmaina mūsu domāšanu un mentalitāti. Šobrīd par hokeju runājot, man liekas, ka mēs vēl esam bišķiņ tādā padomju savienības ēnā un tajā vēsturē, ka mums kā ir jātiek līdz rezultātiem. Pasaule ir mainījusies.
lai neiezīmētu visu, varbūt tik drūmās krāsās, varbūt atkal otru puses oponējiet man. Oļegs Sorokins, kurus arī intervēju U18 izlases galvenais treneris, teica, viņš saka, bet 28 vecāki pilnīgi normāli, nu tie divi varbūt, jā. Nu, protams, viņi samaisa visu drūmās krāsās. Kādi ir jūs novērojumi? 28 normāli, divi traki? Vai 15-15? Es hokeja skolā Grizigals tieši arī nodarbojos ar to, ar komunikāciju ar vecākiem. Tad es arī mēģinu viņus tā teikt nomierināt un virzīt uz to. Bet, laikam, es sākšu bišķiņais ar statistiku, bet ar bišķiņu kritizēšanu nevis vecāku. Es gribētu nedaudz aizstāvēt vecākus, bet tieši pakritizēt mūsu. Tos, kas organizē šo sportu, tā teikt, šajā gadījumā hokejas vai futbols vai basketbols, visu šos pasākumus. Mums ir jāuzņemās vaina, vai mēs pietiekami esam nokomunicējuši ar vecākiem un izskaidrojuši ar viņiem. Ko mēs darām? Sporta klubu vai sporta skolu vadība? Jā. Vai mēs esam izstāstījuši, kāda ir mūsu filozofija, metodika, kā mēs to redzam. Un skaidrs, ka arī tad, kad tu izskaidro to, kāds ir mūsu ceļš, nevienmēr vecāki to pieņem. Tur atkal jāstāsta vairāk virkni ar argumentiem, kāpēc viens no galvenajiem, protams, ir izmaksas. Kā mēs zinām, tas ir milzīgas izmaksas uzturēt sportisti, sevišķi hokejisti Rīgā. Tāpēc vecāki bieži vien negrib dzirdēt to, ko viņiem iesaka. Šajā gadījumā mēs speciālisti, sporta skolu vadītāji. Viņi saka, ok, bet mēs pa savam. Tāpēc, ja mēs tā dalām to statistiku, ko tu pieminēji, tīko, es arī tādu, man ir tādas kastītes, es viņu sauc pa kastītēm vecāki. Ir vecāki, kuri ir paši bijušie sportisti, ar tiem nav problēma, uzreiz varu pateikt godīgi, viņi lieliski saprot, viņi ir profesionāli, viņi ir paši sportojuši, viņi redz attieksmi, treneru, tur nav nekādi jautājumi. Tad ir lielākā daļa ir tie klusie vecāki, kā es viņu sauc, viņi neko nesaka, it kā piekrīt, bet varbūt bīstami. Jā, bet pusi ūdeņi sūtīt. Jā, bet viņi nepiekrīt un viņi saka ok, bet mēs tāpat pasāvam. Nu, un tad trešā kategorija, jā, tad tos varētu nosaukt tiem trakiem vecākiem, nu, kuri spītīgi redz paši, kā vajag hokejistam augt, neskatoties uz to, ka viņš nekad mūžās lidās nav stāvējis. Nu, un atkal, nu, mēs nedrīkstam tos vecākus nesaukt ne pa stulbiem, ne pa trakiem, es atvainojos. Tie cilvēki, vecāki, viņi ir ārsti, viņi ir juristi, viņi ir uzņēmēji, iespējams, ka viņiem ir vairāk izglītības iegūtas nekā mums un sasnieguma dzīvē. Tāpēc viņi vienkārši nezin. Tāpēc mūsu pienākums, un kuris uzskata ir mūsu hokeja sabiedrības problēma, mēs pamāc komunicējam. Ne tikai hokeja. Jā. Paklausīsimies tagad dažādos viedokļos hokejs, basketbols, medicīnu valstī vispār situācija kopumā un arī futbols, tā kā neliels viedokļu apkopojums pirms sarunas turpinājuma. Ir bijis tā, ka ja tu ej pēc tam pēc spēles uz ģērbtuvu un tev nāk un saka, ka tā kā, tev jau tagad ir jābeidz tiesāt, tev tā kā nav jēgas tur atrasties. Babītes klubu vai Babītes futbolu praktiski iznīcināja daži traki vecāki. Bruka visu treneriem, caur pašvaldību, draudu ziņas. Un tiesību sārgu sūta. Nezinu, tur visādas vēstules sūtīt. Vecāki var iznīcināt, mierīgi. Vecāki, agresīvi vecāki var iznīcināt sporta organizācijas, mierīgi. Jo piekasīties var pie kaut kā vienmēr. Es varbūt vairāk sasaistītu visu šo situāciju kopumā ar cilvēku neiecietību. Jā, šobrīd vispār. Man liekas, ka nu, es pat reizēm lietoju ļoti rupju vārdu šajā sakarā, ja, jo es savā darbā saskaros ar kaut ko tādu, ka vienus 6-7 gadus atpakaļ es pat iedomāties nevarētu, ka tā varētu uzvesties, tā varētu runāt pieauguši cilvēki. Un acīm redzot, tas izpaužas arī sportā. Noteikti, jo tie ir tie paši vecāki. Labi, mazie bērni, cieņa tu jūti pret tiesnes no 10-15 gadīgiem? Nu, ir kā ir. Ir kā ir, jā, ir bijuši, ir bijis tiesā jau 12 vai 13, neatceros, un bija kaut kāds moments pie vārtiem, un iesildo, tā kā kaut kāds, tur sākās kaut kādu brūstīšanu, tur viens vienam iesildo, otrs iesildo, es esmu pacēlis jau roku, un tad iesildo viens spēlētājs iekšā, un iesildo vēlreiz vienam. Es piebraucu, viņam saku, es tu iesēdēt, viņš man šitā pasaka, nē, tu iesēdēt, nekādu. Tā ir vislielākā necieņa. Ne? Un pēc tam, kad viņš, es viņam iedevu 10 minūtes, lai viņš atdziest, lai viņš pasēž, padomā, ko viņš ir pateicis, viņš pēc tam iznāk pēc perioda vēl. Es viņam piebraucu un prastu saprat, un tad viņš jau nav sapratis, un tad viņš jau runā visādas lietas, kas tev ir jādzird. Es nezinu, ko es izdarīties būt skolotāju, man kaut ko rupji pateikt. Es vienkārši paņemtu, izstumtu ārā no klases, ja padomās stūrī.
Es nedrīkst strādāt par skolotāju. Viennozīmīgs, tu apzinās. Šajā darbā, tur, kur es šobrīd esmu, es jebkuru, kas man šādu uzdesu, tur kā pacientu. Mums ir pazudusi cilvēcība, mums ir pazudusi sirsnība. Var jau visu ko pateikt, kā to var pateikt. Līdz ar to es vairāk to sasaistītu kopā ar mūsu sabiedrības degradāciju. Jā, tas tā pieklājīgi būtu pateikts. Mm. Bet tas ir tomēr saistīts ar mūsu dzīvesveidu, mūsu nestabilitāti, mūsu neskaidrību un, jā, un ļoti, ļoti vāju sēmu un ierēģiem. Nu, tas ir traki. Kaut valdības līmenī var būt šodien viens ministrs, rītā otrs ministrs, nu, tu esi cilvēks no vienas virziena. Nu, jā, nu, mums katrā pat tajā līmenī, ja tur vakar viņš bija aizsardzības, rītā viņš ir tur veselības, nu, pieņemsim, ja? Es tā kā piemēru saku tur. Un tādā garā, un tad cilvēks kļūst it kā speciālists katrā jautājumā. Nu, tomēr varbūt tās tas virziens arī, tomēr, kad atļaujās vecāks iejaukties iekšā. Nu, diez vai kāds ķirurgam saka priekšā, nu, tur vajadzētu griezt varbūt tā šeit, šitā ne tā, jeb šūtu brūci kaut kā, jeb zobus labot. Nu, kā ir, kungi? Zobārstam norādat? Kā jāgriež? Vai jāurbi? Absolūti piekrītu Kristapa mammai, super pateikts, un pilnīgi visur var piekrist. Un tieši tāds absolūti piekrītu, bet nu, diezgan skarbi vārdi sabiedrības degradācija. Kurā virzienā mēs ejam? Es jūtu... Diela daļa ļoti jūtīga, nedodies tur kaut ko ne tā pateiks, tur aizskart, tur varbūt tiesas darbi un tā tālāk. Nu, otrs puses, 13-gadīgs hokejs cigauņu šai aiz restēm esot diviem pieaugušajiem tiesnešiem. Nu, kur tad kur atkal, es atkal uzņemos vainu uz sevi un saku, ka mēs esam vainīgi, jo atkal hokejā ir tāda kārtība. Hokejā ir mums ir skola vai klubs, mums pa lielam ir kas, mums ir treneri. Un uz treneriem tā atbildība arī ir uzlikta. Jūs veidojat vecāku sapulces, jūs komunicējat ar vecākiem, jūs uz treneriem ir uzgāstas pleciem, Jākaps noteikti piekritīs. Mums nav skolās administrācijas kā tādas, respektīvi tur kā skolā sociālais, tur pedagogs, piemēram, vai tur problēma risināties vai vēl. Mums viss ir uz treneru pleciem, un treneri nevienmēr var šo vezumu izvilkt, jo pirmkārt, nu, viņi ir treneri primāri. Nu, treneru darbs nav viegls, 4 stundas, 5, tā teikt, trenēt bērnus, tas paņem ļoti milzīgu spēku. Pēc tam vēl iet ar vecākiem runāt. Bet trenerim jābūt arī respektam. Tur nevar būt, piemēram, Redliks, kurš var pateikt, cik viņam ir spēles izlasēt. Tur varbūt ir atnāk Džeks, kurš tikko ir A kategorija jaunībā spēlējis. Man liekas, ka mums vienmēr patīk meklēt tā kā vainīgos. Un kaut kādā veidā, protams, piekrīt, kad arī klubiem ir jāuzņemās atbildība. Bet mās, ka tur ir tas tā trīsvienība, tas bērns, tie vecāki un tas treneris vai klubs vai federācija. Un katrā sportā tas ir tā trīsvienība. Un nav tikai hokejs vai nav tikai basketbols. Šie vecāki ir visur. Arī mēs zinām, kad ir cilvēki, kas māca daktrīšiem, kā strādāt. Tā kā tas ir neizbēgami kaut kādā veidā. Mās, tas tā trūkstošā detaļiņa, kas arī mās, kad ir tā komunikācija tieši. Jo mēs redzam, ka ne tikai Latvija ir tagad no ārpats, pie mums ir tikai šitā te. Un vispārējā pasaule tik skaista un pulkaina un balta. Nu, nē, tā komunikācija, kā mēs komunicējam, šie trakie vecāki ir gan Kanādās, gan Šveicējas un tā tālāk projām. Viņi ir visur. Jautājums, ko mēs darām tajā lietas būtībā. Jo ir, arī es kā coach, man ir, federācija mēģina, viņam neiet viegli, protams, ka varētu vēl kaut ko, un tā tālāk, protams, mēs vienmēr varam kritizēt. Man ir jau bijuši vairāki caur coachu, man ir sesijas ar kritiskiem bērniem, nu, kritiskiem, tiem, kam ir disciplinārais sots, izrunāties ar viņu. Esmu bijis ar vienu komandu jau runāties. Vai viņi saprot? Un tā ir tā lielākā problēma, kad runājot stundu ar to ziķeri, kaut kur pusē viņš tikai, vai tas vidējais pirkts vispār bija slikti. Un kas viņam, ko tas viņam nozīmē? Un tētis jau viņam duršiņ, ka ir teicis, ka tas nekas labs nav. Bet tajā vidē, kas notiekās, un mums treneriem ir 101 komandas, bet lietas, kas notiekās, duršiņ, ka tu baigi nevar to katru ziķerīt apčpināt. Nu labi, bet tu tas ir tā, tā, cik tev tās ziķeri bijuši? Nu tādā, kuriem tu izrunājies? Mēs sākām nedēļa divas atpakaļ, divi. Tu būs vēl divas komandas. Un katru nedēļu pa lielam ir viens, divi, kas ir kaut ko izdarījuši, kuriem būtu jārunā. Un zin kā, baigi no vieglas malas teikt, zin kā, aprunājas viens. Vai man komandā kāds nav tāds? Vai es un visiem izsekojas līdzi, un vai tiešām tur ir, vai es visiem vecākiem jūs izrunājas? Jā, mēs cenšamies. Bet tā, lai 100% varētu teikt, yes, tagad būs šitā te superīgi, un tagad mēs būsim balpūkēni. Viennozīmīgi es nezinu.
jo mās ir tik daudz detaļiņas. Tas pats, kas jā, pasaules čempis, tik daudz lietiņas sasamējās kopā, lai būtu tas viens. Mm. Un šeit arī mēs varam vienu vainot, otru vainot, trešo vainot, bet tas kopraksts jau ir... Tur ir 100 lietas. Skolā viņam tur kāds pateica draugs, kas ko kā. Tur, nezinu, meitene izšķīrās, viņš pēkšņi nosnapoja vai vēl nezinu. Tur ir tik daudz lietas. Vecāki izšķīrušies. Kaut gan vecāki varbūt abi mīl to bērnu, bet tur ir kaut kāds disbalans. Ja? Paudis, Lietuvā basketbols, reliģija, miljonas reizes esam dzirdējuši šo. Vai Lietuvā kāds atļaujas iet un mācītājiem kaut ko mācīt? Nu, kas ir treneris, ja mēs tā salīdzinām? Kolēģi labi iezīmē problēmas. Viņiem ir absolūta taisnība, ka tā nav tikai, teiksim, Latvijas problēma. Vecāki ir visur Lietuvā, Igaunijā, Polijā, absolūti vienalga. Visās valstīs ir savi vecāki, trakie vecāki, teiksim tā, un ir vecāki, kas arī varbūt saprot lietas. Un es uzskatu, ka edukācija, teiksim, ir jāmāc, ir jāskaidro, ir jākomunicē. Tas ir tas galvenais uzdevums, un es arī pirms šī raidījuma aprunājos ar vairākiem kolēģiem, teiksim, kas strādā dažādās akadēmijās, gan basketbolā Lietuvā, gan futbolā. Es pats arī strādāju RFS futbola organizācijā Latvijā. Mums ir gana jauna akadēmija, bet ir vairāk kā 500 bērniem šobrīd RFS Academy, un teiksim, tāds, manuprāt, labs arī piemērs, konkrēts piemērs, kā varbūt risināt un mācīt tos vecākus, jo varbūt tiešām dažs labs no viņiem nekad nav sportojis, nekad nav nodarbojies ar sportu, varbūt viņš saskatījās tur lielo futbolu vai lielo hokeju, viņš tagad domā, mans bērns tur būs labākais, viņš maksā to naudiņu par tiem treniņiem, un viņam ir tikai viens mērķis, lai tas bērns kļūtu par profesionāli, būtu slavenība un tā tālāk. Un viņš par pārējām lietām vispār pat neaizdomājas. Un tad mūsu kā organizācijas mērķis, nu teiksim, šis konkrētais piemērs RFS Academy, ir jāmāca šie vecāki, ir viņiem mazliet jāskaidro, ka nu, kā ir jāuzvedās spēļu laikā, ka tomēr treneris labāk saprot, kā tām lietām jānotiek, jo viņš ir treneris, vecāks ir vecāks, treneris ir treneris. Un ir tiešām tāda ļoti forša programma, RFS Academy ir viena no pirmajām, kas tajā iesaistījās, tā saucās, viņa notiek sadarbībā ar UEFA un ar federāciju, grassroots līderu programma, un viss notiek ļoti vienkārši. Pirms tam varēja tikai, teiksim, caur federāciju iegūt vecāki šādu 16 stundas, tāds speciālais kurs, tu izeji noklausies šīs 16 stundas, un tu vēlāk var iesaistīties kā palīgs trenerim, kā tāds mini asistents treniņu procesā. Un šobrīd sadarbībā ar UEFA un federāciju arī paši klubi to var organizēt un ar RFS Akadēmiju kā vienu no pirmajām akadēmijām to darīja. Līdz ar to katram vecākam, ja viņa bērns nodarbojas ar futbolu, teiksim, šajā konkrētajā akadēmijā, viņš varēja noklausīt šo kursu 16 stundas, kur tiek ļoti korekti un skaidri pastāstīts, kas un kā notiek, un tagad šis vecāks vēlāk savā brīvajā laikā viņš var pat palīdzēt trenerim ar sīkumiem, varbūt tur so reālā dzīvē tas palīdz. Tie vecāki, kad viņi noklausās šīs 16 stundas kursu, viņi tiešām mazliet vairāk aizdomājas par dažādiem sīkumiem. Un kā kolēģis arī teica, vai ne, viss sastāv no sīkumiem. Un kad tu sāc par to aizdomāties, vairāk stāstīt, komunicēt, arī tie vecāki mazliet izmainās. Protams, nenozīmē, ka tagad viss tur būs balts un pūkains un ideāli, bet lūk šīs te mazās lietas, viņas notiek dažādos sporta veidos, piemēram, arī runā ar Kauņa Žalgiri tehnisko direktoru futbola akadēmijā, runā ar Viļņa Žalgiris futbola akadēmiju, arī gana lielas akadēmijas ar Viļņas kluba akadēmiju, tur arī notiek šādi semināri ar vecākiem reizi pāris mēnešos, reizi trīs mēnešos, reizi pusgadā, kur katra bērna vecākiem ir jāmēģina ierasties, atrast šī te viena stunda, kur tomēr treneri mazliet parāda un pastāsta, kāda būtu tā pareizā uzvedība un ka tomēr nu, bērns grib izbaudīt sportu, nevis vajag tur viņu kliekt un tā tālāk un tā tālāk. Bet problēmas ir visur. Tur arī gadās bez dažādāk incidenti. Zinot, kad ir 3 vai cik miljoni Lietuvā basketbola treneru, nu, visi eksperti un īpaši, ja tu zini, ka tev ir lieliski piemēri, kā senči ir jutuši līdzi, viņi paši zina, kā darīt, vai basketbola arī novērojam to, ka tur ir nu, izteikti vairāk varbūt nekā Latvijā to trako vecāku? Nē, izteikti vairāk nav. Es teiktu, ka ļoti, ļoti tiešām līdzvērtīgi, jo es dzīvoju šobrīd Latvijā, bet es pusdzīvi esmu nodzīvojis Lietuvā un arī ļoti cieši esmu saistīts joprojām ar Lietuvas sportu. Tā kā es teikšu, tur nav tās tendences, ka, teiksim, Lietuvā varbūt mazliet vairāk bērni nodarbojas ar basketbolu un tā ir izteiktāk problēma Latvijā mazāk. Nē, bet tiešām tās lielās vismaz akadēmijas viņas pievērš tam uzmanību un varbūt pirms gadiem 5 vai 10, es pats arī Kauņa Žalgiris basketbola klubā esmu strādājis savulaik pirms gadiem 13 ātri laiks skrien. Tobrīd godīgi sakot par tādām lietām ļoti maz tika runāts un es teiktu, ka tobrīd tā bija daudz izteiktāka problēma nekā tagad. Protams, vecāki arī tāda jaunā vecāku paudze, viņi ir mazliet savādāk, bet kopumā, manuprāt, organizācijas kā tādas, viņas pievērš lielāku uzmanību šai tieši edukācijai nekā tas bija pirms gadiem 10 un tas varbūt ir tas pozitīvais, jo viss nav varbūt tik negatīvi, kā mēs arī dzirdam. Problēmas ir, bet ir tiešām organizācijas, es nevaru runāt par visām organizācijām, bet ir organizācijas, kas tiešām tam pievērš uzmanību un mēģina to situāciju mazlietiņ ņemot ārzemi piemērus uzlabot. Es piekritīšu, jo māc, kā agrāk, zin kā, nu, tu trakais sens, nu labi, nu kā ir tā, nu tas ir tā bija norma.
Tagad mās ejot laikam līdz, protams, ir sociāltīkiem un visiem pārējiem, vairāk izglītojamies kaut kādā ziņā, gan negatīvi, gan pozitīvi. Un arī klubi, es domāju, ka arvien vairāk un vairāk jūt, ka kaut kādā veidā tomēr tas ir jārisina, nevis vienkārši ļaujam pašpulsmā, un kā ir, tā ir. Tie paši semināri gan federācijā, gan piņemsim klubos, arī mums, mēs runājam ar vecākiem, jā, Kurbats, jo tu jūti, ka bāc, ja mēs tagad to tā kā neizrunāsim, nesapratīsim, nemēģināsim iet augšā, viņš aizies vēl trakāk. Un tā, diemžēl, ir. Un tas ir tas, kur, es domāju, ka mēs varam ņemt atbildību. Mūsu rokās jā. Vairāk rīkot tādas lietas, vairāk stāstīt. Vienmēr būs kāds, kurš jā, aizies. Nu, tas jā. Treners ir pilnīgi ziehas. Papildināšu atvienā jēkabu. Mēs jau šobrīd tā koncentrējamies uz komunikācijas starp treneriem un vecākiem, vai ne? Mēs tagad par to pēdējo tā teikt, runājam. Un lieta ir kāda. Mēs ar vecākiem tā teikt, pastrīdamies viedokļiem, pamainamies. Viņi saprot, ka ar mums nesanāk sarunāt, bet viņi jau mājās. Tas sliktākais, kas notiek, ko viņi dara vecāki mājās nu, ar tiem bērniem. Tas sliktais, ko es saucu, ir, nu, ka viņi māca tiem bērniem, kas ir jādara, skrien ātrāk, kāpēc tu tur stāvi. Ir nenormāli daudz piemēru arī mūsu skolā ir piemērs nesaukšu protams kad uzvārdus lai neaizvainot bet kad tēvs dod komandas bērnam no tribīnēm un treneris to saskata un viņš viņam pēc spēles saka klau bet Labi. Es viņam teicu tur būt un tu viņam teici nē un tam bērnam sākās konfjūzs tur galvā viņš nesaprot pagaidu es ieteiktu pārbaudīt ne jums bet jums tieši hokejā kad es redzēju ka Amerikā jau ir ķivers kurās ir iestrādāts austiņas kura vecāki nodod informāciju es nebrīnītos bērnam, lai nav jābrāk, es nebrīnītos jā un te, par ko es gribu nobeigt par to stāstīju par to kad mums ir jāturpina vecākus izglītot lai vecāki pareizi runātu ar bērniem mājās un neliktu to spiedienu pirms spēlēm uz tiem bērnu pleciem jo mēs paši treneri bieži vien redzam ka bērns spēlē ir pilnīgi cits bērns, kas ir treniņā. Tātad kaut kādi noteikumi ir pateikti mašīnā braucot uz spēli. Un arī mums Latvijā, man zvana mamma, 8-gadīgam bērnam, hokejistam, mans bērns baidās spēlēt, viņš negrib spēlēt. Ko daram? Nu, un tad tu lēnām sāc čibināt, runāt, kas, kāpēc? Treneris kaut kur iedev iekšās, un es ticu, ka treneris ar labāko sirdziņu gribēja to labāko. Ka mums mās ir tā tās visās lietas, ka ir treners jāizglīto, sabiedrība jāizglīto, vecāki jāizglīto, bērns jāizglīto. Nu, bet, kad tu spēlē, vai bija tādas problēmas? Nē. Tās problēmas ir, kāpēc es sadegu un kāpēc esmu coach, jo es tās bailes noriju, bez brīdīm, ka man vienkārši ķemens pateica, viču bučiš čau nebūs. Ja? Tajā brīdī tas bija norma. Nu, tev baila, tev tur, nu labi, nu, kā ir tā ir, nu, maucam tālāk, nu, neviens jau pa to nečīkst. Tagad mūsdienās mēs vairāk izdzīvošanas skola. Protams, par to kādā, ar tā kādu metodiku mūs trenēja bērnībā, nu šajās dienās cietumā liek. Jā, es godīgi, es neesmu profesionāls sportists, bet es gāju Jūrmalas sporta skolā un tiešām, kad es atceros, kādiem vārdiem tur treneris mūs mācīja, kā jāspēlē, nu es tagad padomāju, ja tagad kaut viens treneris akadēmijā šādi sāktu uzvesties un vecāki to ieraudzītu, nu tu šis treneris vairs nestrādāt ar bērniem. Kā minimums. Nebūtu iespējams. Nu labi, tad piekrītu tu oponēt man patīk, kad treneris manam puikam paņem un uzbļā kaut kādā brīdī bišķi ieliek sliedēs. Ir tādi tēvi, kas arī nāk un saka, tur manējo stingā. Tāpēc, ka es esmu tā audzināts. Bet ir robežs, vai ne? Ir kaut kāda robežs, tu vari uzbļaut, bet ja tu tur sāc tādiem vārdiem, nu tad tomēr kaut kādām robežām jābūt. Starp disciplīnu un pazemošanu ir divi tādi. Ļoti tu vari ļoti smuki nodisciplinēt un vari kaut kur iedot bišķi iekšās un varbūt arī kaut kur balstiņi paiet augšā, bet tu nekad to bērnu nenoniecini, tu viņu nepazemo. Un tur ir tā lielākā problēma. Vai viņš jūtās ok kaut kur, bet man tā kā jāsņemās, bet mēs ejam uz vienu mērķi un es esmu svarīgs tajā komandā, bet re, kur es varu vēl kaut ko pielikt vai kaut kādas lietas mainīt, vai es jūtos kā pēdējais, kurš šokrēt ir pēkšņi piespēle neatdeva tā kā vajadzēja, un es esmu sliktākais cilvēks pasaules. Un tur ir mās tā lieta, kur mēs joprojām esam vēl tajā. Labi, trākie vecāki visās pasaules malās dažādos sporta veidos, bet vai nu, tad, kad paši trenējāties, vai kaut kad nāk prātā, nezinu, ka tur tagad nesen jā, ar nāzi tribīnēs vecāks, tad ir pirms gadiem 5, man liekas, ka viens no vecākiem aizskrēja trenerim vienam hokeju, izreikinājās pēc spēles, ka tur līdz smadzeņas atrazinājumu un cik tur nopietni, es nezinu, bija tā trauma, bet vai atcerties kaut ko tādu, kad jūs spēlēt? Nē, bet atkal...
laiki mainās, lietas mainās, tāpēc agrāk bija tā, tagad ir tā, mēs nevaram arī ciklēties uz to, kā bija agrāk. Nu, atkal vēlreiz, laiki ir mainījušies, bērni ir mainījušies, bērni pavisam savādāk, viņi gudrāk. Un mūsu bērnībām skaidrs nu, nebija tā, nu, varbūt tur atsevišķi gadījumi reti, bet nu, arī nebija telefona, neviens nefilmēja tribīnes agrāk. Zin kā. Nauda? To viss sabojā? Arī nauda ir viens no lielākajiem, protams, kad nauda, viņi maksā vecāki ļoti milzīgu naudu. Šobrīd man draugi, kas varbūt vēlas atdot bērnu hokejā, viņi man prasa, cik tur maksā. Es saku, draugs uzreiz noliec 2-3 tūkstoši gadā un nečīksti tabu un ar katru gadu būs vēl dārgāk. Man liekas, ka zin kā, tomēr mēs redzam, ka tā mūsu sabiedrība, mēs redzam visi pētījumus pasaules, ka mēs kļūstam arvien nervozāki, neiecietīgāki, un tas ir vispasauli. Soc tīkli, tev jāstrādā ar miljonas lietas, tev jātiek galā ar miljonas lietām. Nu, ja tas tētis nošancē tur 8-10 stundas, viņam tur krāmē biznesā virsū, viņš jau tur pats jau uz stīgām, un pēkšņi tavam mīļotajam dēliņam kaut kastru vai kaut ko, Nu, tev viss, tev katliņš vārās, tu esi, tā kā līdz ar to tas nav tikai viens, tas ir tāds sabiedrības pasākums. Precīzi, mums tas hokejs, viņš ir nu, no tāda viņš... bērnu attīstības skatījuma, viņš ir pārgais, tad mēs uzreiz ejam, tātad visu mēs atdodam bērnu hokejā, izlemjam, ok, tad ejam hokeja ceļu visu olin. Tas ir tas trakākais, tas ir šausmīgi dārgs hobijs, bet tas, ko es piedāvāju, viņš jāuztur daudz mierīgāk. Ja, tātad, ja mēs esam atdevuši bērnu hokeja skolā, mēs esam izpētījuši, ko tā skola piedāvā, mēs esam parunājuši ar vadību treneriem, ok, mēs uzticamies šai skolai, mēs atdodam. Tātad, attiecīgi, mēs nelienam tajās lietās, ja? Bet pilnīgi precīzi, nu, tas ir tik dārgi, ka, vecāks saka, paga, arī vienā no sporta studijas intervijām Jānis Briņšulīns teica, nu, viņš godīgi ir atzina, viņš ir, kas maksā lielu naudu par to, nu, es neesmu mierīgs. Un mās, ka mums vēl ir jānodefinē, kas, ko tam mēs gribam, jo agrāk vienmēr mums bija no Latvijas hokejā bija nodefinējami, kādu stilu mēs spēlējam. Vai tur mēs tagad spēlēsim daļu no Kanādas, vai mēs tad būs bišķi no Šveices, tad bišķi krievo kaut to vai improvizāciju, ogres, vai vēlams ko. Vai olēns. Jā, bet mēs nekad nenofinām, kāds ir tas mūsu jauniešu psiholoģiskais portfolio definīcija, ko mēs gribam. Jā, jo tur vienmēr mums ir augšējais, mums jābūt šitāds skiliņš, tas. Mēs nerunājam nekad par to emocionālo pusi. Un paldies Dievam arī šim raidījumam, paldies, ka mēs... Kaut, jā, bet tā pašā laikā mums viņš ir vienkārši, nu, ne pašplūsmā, bet, nu, re, kur ir, mēs tur strādājam pie tā. Jā, trenerim tur jārunā, mēs runājam par kādām tām, nu, praktiskām lietām, bet kas, ko tam mēs reāli gribam? Kas ir mūsu? Jā, tikko bija LHF seminārs, Harijs Vitoliņš, jākal. Mūsu izlases treners stāsta, ka ziķirīšiem vajag spēlēt, baudīt to procesu un tā tālāk no projām, bet diemžēl mums tie treneri, nu bāc, bet man jau tad, tas ziķirītis ir jātur un man vajag to rezultātu tagad tūlīt, tā kā nu, tas ir, tas, un nav nevainīgs ne federācija, ne treneri tam līdzīgi vai tur bērni jānodefinē, lai mums visiem ir skaidrība, atkal komunikācija. Mm-hmm. Tik labi izklaušās ziķerīši, bet ziķerīši mēdz būt tik skarbi, ka vispār nepēc tā vārds ziķerīts un ļoti bieži to izjūta tieši tiesneši. Es jums pajautāšu no otras skatu punktu, no vecāka skatu punktu. Mēs te taisīju atsevišķu sižetu par tiesnešiem, cik grūti un vispār arī dabūt jauniešus, kā tiesnešus trūkst vairākos sporta veidos. Neviens nav gatavs tur iet un tam spiedienam ne tikai no spēlētājiem ziķeriem, bet arī ziķeru mamām tētiem dzirdēt. Treneriem tā tālāk, jā. Jā, tad no viena māma atsūtīja video, viņa saka, nu lūdzu, jā, jūs tur skaisti runājat, bet ko man darīt? Skatīsimies video un tad nu, vienkārši paskatīties, ir viena spēle, šeit ir izgriezuma tikai no viena puslaika, otrā puslaikā ir vēl tikpat, ja ne vairāk situācija, kur ir. Nu, tiesneši vienkārši neredz sodus, nenosvilp tribīnēs, temperatūra paliek arvien karstāka, vienā brīdī tur vecāki tiek izraidīti no zāles. Viss saprot, jā, ka tiesneši mācās, bet ja tur ir sākušās vēl izslēgšanas cīņas, ko darīt vecākam, kā saglabāt šādos brīžos tās emocijas? Nu, pastāstiet, kur ir tā taisnība pa vidu? Šī ir labā lieta Latvijas hokeja federācijā. Hokeja federācija pastiprināta šos zonas, sāk pievērst uzmanību tiesnešiem. Un tad kāda ceļa federācija izvēlējās iesaistīt jaunos tiesnešus. Tad sporta skolu vecāko grupu spēlētājus iesaistīt tiesāšanu. Manuprāt, superīgs instruments. Bet tā ir basketbolā tās izsenes. Jā, un nu, tā, nu, primitīvi runājot, nu, kā bērni mācās, un arī tiesneši mācās. Bet bieži vien, nevis bieži vien, bet tā ir vecāki sagaida, lai Edvards Odiņš, Gins Zviedrītis tiesātu bērnu čempionāts. Bet tā nekad nenotiks, mēs to zinām. Man ir bijuši pat privāti saruna, nesenam vienu mammu skolā par šo.
kur viņi izteica savu viedokli, atteikt, ka viņa nepiekrīt tam, ka viņas desmitgadīgo bērnu trenē bērnu. Es viņu padiskutēju. Viņai ir tāds viedoklis, man ir tāds viedoklis. Bet atkal es esmu 30 gadus hokejā, viņa tā teikt otro gadu. Nu, mēs jau visi tie hokeji, tā teikt funkcionāri, sporta funkcionāri, mēs jau to domājam par to, federācija arī domā. Tāpēc tā ir fantastiska ideja iesaistīt jaunos hokejistus, jo atkal mēs jau nekļūsim visi pa hokejistiem. Bet šī ir atkal iespēja, ka palikt šajā sporta veidā. Un arī pilnīt iztiku, arī turpmākā tiesnesim. Nu jā, bet zinām, cik bērniem nozīmē svarīgi. O jā, tas ko teica tiesnes. Uzvarēt kaut vai tajā vienā spēlē. Nu kā tad, kā savaldīt emocijas? Arī zinot, ko tas bērnam nozīmē, tu kā vecāks, es varbūt atbraucu no otra Latvijas gala un beigās skaties. Te ir tas, ko Jēkabs teica tikko iepriekš. Ja mēs definējam skaidri, ar ko mēs nodarbojamies, ko mēs daram, un paņemam tiesnešu sadaļu atsevišķi un izskaidrojam, Nu, es gribu ticēt labajam, ka ir miers. Nu, es ļoti daudz ar vecākiem esmu par šo tiesāšanu runājis. Vēlreiz, viņi tagad ir mierīgāki. Bet es zinu, ka iekšā viņi, protams, ka viņi kūp. Jā, pat pagājušajā gadā mums bija situācija, kad mēs palūdzām vecākiem nestāvēt virs soliņa. Kas man bija jādzird, jūs aizliedzat mums fanot par mūsu bērniem, es saku, nekādā gadījumā. Nostājieties tribīnas otrā pusē, es jums nopirkšu karogu Grīziņkalns, stāvot, bļaujot Grīziņkalns. Bet vecāki jau stāv virs tā bortu pārliekušies un dot komandas tiem bērniem. Ja, tas, ko es iesākumā teicu, viņi traucē mums. Purbadā nav tik vienkārši aizdzīt, ne? Tikai uz pretējo. Tur jūs taisies tīkls augšā. Šīs problēmas ir visur, visi kārtībā. Vienkārši domāju, mēs arī tā strādā arī federācija, ka pa lielam mēģina maksimāli vēlu sākt skaitīt. Kurš tad ir tas uzvarētājs, kad mēs strādājam uz to, ka viņi bauto procesu un attīsta savus individuālās prasmes un ka viņi vienkārši notos spēlē. Uz to, nu ja tur kaut kas arī, neviens to nevinē. Tāpat jau skaita un arī tas tā mentalitāte ir jāmaina, bet to, ka mēs oficiāli noņemam nost kaut kādu to spiedienu no vecākiem, no bērniem un visiem pārējiem. Un ir, es domāju, ka kritiskie vecāki tamlīdzīgi, nu ja mēs viņus nodefinējam, lūdzu Noklausamies, kurš viņu nāca patiesā, kā otrais vai kā trešais. Jā, iemet viņu tajā tur. Mums bija vienkārši paskēns ātri. Mēs ar Janku, mums bija tā tie cilvēkiem no malas firmām, nāca slidot. Un katru reizi bija kāds iegāja vārtos, kas nekad nemūžā nebija darījis. Un pēc katras tā treniņa, ledus vai tā pasākuma, viņš tāds, vai kud, tik gudri dirīt, vai pie telzors vairs nedarīšu. Tas nav tik vienkārši. Iemetam, protams, ka tas viss izklausa tik vienkārši un tik forši un tik pasakai, protams, ka nē. Bet mās, ka ar šādiem raidījumiem, ar šādām diskusijām, mēs svaram atkal pa maziem solīšiem, no to svaru viņi iet atpakaļ. Izglītot vecākus, izglītot trenerus, federācijas, visus mūsu kā sabiedrību. Un ne jau, ka mēs gudri, kas runātāji, arī nekļūdamies. Viennozīmīgi. Nu, labi, treneri, Nīderlande, man liekas, bija valsts, kurā pat, ja tu gribi būt basketbola aģents, tad tev ir jānokārto tiesnešu licenci, lai tu varētu tur strādāt. Respektīvi, tu to gribot, negribot, to arodu izmācies. Un, nu, es nezinu, tas būtu veids, kā jebkuru sporta veidu tiesnešu treneri. Es esmu dzirdējis, ka Zviedrijā par hokeja treneri kļūt vai aizpildīt kaut kādu anketu internetā. Kaut kas tāds. Nu, es laikam... Nu, uz to pusi vairāk. Jā, es esmu daudz dzirdējuši, ka vecāki tiek iesaistīti treneri. Es laikam nepiekritīšu tam. Mēs Grīziņkalnā mēģinājām pirmajā gadā ieviest vecāku iesaisti. Daudz tēvi spēlē hokeja. Beidzās tas ar to, ka viens tēvs uzkrita vienam audzēknam virsū. Mēs sapratām, ka drošāk būs, ja vecāki sēdēs tribīnēs. Tāpēc vecāki iesaist treniņu procesā, jā, palīdzēt. Piemēram, atkal uz mūsu piemēru, mums ir izveidotas fantastisks vecāku padomas katrā vecuma grupā, kas nenormāli atvieglo dzīvi. Katrā vecuma grupā ir savs vecāks galvenais, un tā mūsu komunikācija starp vecākiem un skolu notika daudz raitāk. Tad, ja mums sakrājas kādu problemātiskie jautājumi, mēs ar to vecāku padomu arī viņus risinam. Šausmīgārds instruments, tā teikt. Tāpēc atkal ir jāturpina pa bišķiņiem. Jāpiekrīt arī, ka mēs jau arī neesam, tā teikt, izmācījušies un tagad zinām gudri. Mēs arī mācamies kopā. Tas, ko es Grīziņkalnā vecākiem saku, mēs jau neaudzinām jūsu bērnus. Mēs palīdzam audzināt jums jūsu bērnus. Un te mēs bišķiņ pārspīlējam ar to hokeju. Nu, vai tad, ja bērns iet hokejā, tad tā visa dzīve ir hokejas? Nu, nē. Nu, manā uzturē neskatoties to, ka es esmu sporta skolas dibinātājs un pats hokejā visu mūžu. Es uzskatu, ka hokejas ir tikai instruments, kā mēs ejam, attīstamies kā cilvēks pa dzīvi. Nu, tā statistika ir, ja es nemaldos, viens bērns no 400 kļūst pa hokejistu. Visticamāk, viņš nebūs hokejis, bet mēs caur hokeju varam tātad sakārtot viņa fizisko kondīciju,
Nu, labi, bet ja mēs tagad piedod, ka pārtraucu uz hokejs pa velti, jūs domājat, būtu mazāk? Nu, tev nav jāmaksā pa hokeju. Nu, labi, tur 20 eiro mēnesī. Būtu vairāk bērnu. Būtu vairāk bērnu. Nu, jā, bet tie vecāki tāpat būtu. Tā Trakie vecāki jau nemainās. Viņi jau arī, tā kā mēs sakam, mēs ar viņu dažreiz izrunājoties. Man ir bijuši laiki, kad es runāju ar vienu grupiņu. Nomierinās viss kārtībā pēc 2 mēnešu to pašu grupiņu tieši tās pašas tie pat jautājumi. Pēc 2 mēnešiem atkal tieši tie paši jautājumi. Tā kā tas ir tāds ļoti garš process, kur būs vienmēr kāds, kurš mācīs daktarim kā griezt. Nu, diemžēl tā būs, bet mēs cīnāmies ar 99% pārējo procentu, kuru mēs varam ietekmēt. Tā kā mēs sakam, viņi būs vienmēr tie vīri, tie tamadzīgi. To mēs arī mēģinām. Daudz par hokeju, Pauļus, tavu novērojumu futbolā, Latvijas vai... Varbūt par tiem brīvprātīgiem vai, teiksim, vecāki iesaisti treniņu procesā. Es saprotu, ka hokejs tomēr mazliet savādāks sporta veids ar savu specifiku, es noteikti neesmu eksperts, bet vismaz futbolā šie te vecāki iesaisti, viņi diezgan plaši tiek izmantota akadēmijās. Tieši ne tikai Latvijā, arī parunājos ar kolēģiem Lietuvā, ne visās akadēmijās, bet vairākās akadēmijās arī notiek tas pats, viņi noklausās šo te kursu. Labi, tur stundu garums var atšķirties, bet princips ir tāds, tu noklausies kursu, kurā runā ne tikai treneri, teiksim, no tavas akadēmijas, bet tur ir arī, teiksim, video ieraksts un tā tālāk no zināmiem cilvēkiem, kas ir sasnieguši daudz futbolā. Un pēc tam šie vecāki iesaistās treniņu procesā, bet ne jau tādā līmenī, ka viņi pēkšņi kļūst par treneriem. Viņi palīdz ar tādām sīkām lietām. Tie var būt absolūti sīkumi, varbūt kādam mazam bērnam tur aiziet futbola būci, vai ne? Kādam varbūt tur puņķis no deguna ir izlīdzis. Ar tādām sīkumiem uzlikt kaut kādu inventāru salikt. To, ko vajag trenerim, plus viņš ir blakus, viņš var palīdzēt ar visādiem sīkumiem. Bet parasti šie te vecāki, ko rāda arī mūsu varbūt pieredze, kad viņi iesaistās šajā te procesā, pat minimāli, ne jau katru dienu viņi tur iet, un ne jau uz katru treniņu, bet kad viņi sāk iesaistīties, viņi mazliet labāk sāk saprast, ka tas nav tik viegls darbs, un ka šie te treneri, viņi veic diezgan lielu darbu, jo strādāt ar bērniem, ar jauniešiem, tur jābūt pacietībai, vai ne? Tev jābūt pacietīgam. Tas nav vienkārši, tas atņem enerģiju. Tie bērni ir ļoti dažādi. Tu strādā futbolā, katrā treniņā 20-30 bērnu vienā grupā un tā tālāk, un tie vecāki viņi kļūst mazliet saprotošāk. Protams, tas nenozīmē, ka pēkšņi tagad visi vecāki ļoti labi visu sapratīs. Protams, vienmēr būs kāds vecāks, kurš bļaus un tā tālāk, bet ja viņam apkārt nevis no tiem 30 pāriem vecākiem visi pievienosies un pēkšņi visi sāks uzbrukt tur tiesnešiem vai treneriem, bet ja būs tie pārējie vecāki lielākā daļa, kuri varbūt labāk sapratīs lietas, nu, arī ir iespēja, ka tas viens cilvēks vai divi cilvēki, viņi tomēr ietekmēsies no šīs te kopējās grupas un, teiksim, ar laiku rodas šis te mazais balans. Un, teiksim, es tomēr uzskatu, ka šajā visā diskusijā, nu, manuprāt, tomēr tieši tā izglītošana un edukācija ir tie galvenie aspekti. Ar tiem ir jāstrādā. Visus cilvēkus tu nevari mainīt, jo cilvēki ir ļoti dažādi. Bet ir daļa, kurus tu vari mazliet mainīt, un tad ar šiem cilvēkiem ir jāstrādā. Un, manuprāt, šis raidījums arī ļoti labs tāds piemērs, kur cilvēki varbūt ieslēgs televizoru, paskatīsies, paklausīsies, un tiešām noteikti būs kāds vecāks, kurš aizdomāsies. Es, piemēram, skatījos tos momentus no basketbola. Es pats gāju basketbola sporta skolā, un es domāju, vot šādā situācijā, tā aizmirstot par to, ka es šeit sēžu, tā it kā smuki runāt, nu man arī vārītos asins iekšā, es arī būtu dusmīgs, ja es redzētu, ka tiesnes, nu tik elementārā situācijas nesvilpi sodas, kad principā mans bērns tur tiek grūstīts gandrīz sejā, es arī varbūt kaut ko uzkliekt. Bet es domāju, ka es uzvestos mazliet savādāk nekā tad, ja es nebūtu iekšā sportā, ja es nebūtu klausies šos te kursus, šīs te sarunas. Es domāju, ka es tomēr vairāk varbūt uzticētos trenerim, ka viņš šo situāciju nomenižēs. Sliktākā gadījumā varbūt to komandu savāks nos no laukuma, aprunāsies ar tiesnesi. Par tiesnešiem un izglītību. Nesen beidzās Latvijas čempionāts hokejā. Mogoila spēlēja ar Jelgavu, pēdējo fināla spēle Jelgavā, ja mēs skatījāmies. Un ar ko beidzās spēle, kad teica paldies tiesnešiem mikrofonā. Paldies, ka jūs novadījāt fināla spēli. Un ja, tie, kas jūs redzējāt, vien redzējāt, izstāstījuši uināja skatītāji, respektīvi. Tad jūs esat sliktie. Bet ja mēs iedomājamies, ka šie kungi neatbrauktu spēli, vai Jelgava var Mogo nospēlēt spēli. Teiksim, man tā, skatoties no hokejistiskā viedokļa, nu, es tur neredzēju nekādus rūpjus pārkāpumus tiesneši. Ja? Nu, mēs vienmēr varam piekasīties, tur bija divīdes, tur nebija. Bet atkal tā ir kultūra. Lai kā arī būtu, mēs pateicoties šiem strīpainajiem ceļiem vispār nospēlējām spēli. Tāpēc, jā, tas ir piemēram tenisā. Jā, tas, ko es gribētu sagaidīt pēc fināla spēles, ka cilvēki aplaudē tiesnešiem un viņi saņem savus balvas. Bet pēc tā, ka viņus izsvilpi, vai tiem tiesnešiem ir pēc tam vēlēšanās vispār atgriezties laukumā, man jautājums ir. Atkal tā ir... Diemžēl, bet tas norādu tādu, jā, par, nezinu, izglītotības līmeni. Tas, ko es gribu pateikt vienā vārdā, tiesneši mums palīdz spēlēt. Mums ir jārespektē un jāciena tiesneši.
par Kanādu. Hokeja dzimtene, titulētākā hokeja nācija, un tur ir arī latvietis Aivars Ziediņš, kurš Gorillas hokeja akadēmijā strādā. Un brīdī, kad tu esi tik tuvu Nacionālajai hokeja līgai, un vispār tur hokejs ir uz katra stūra, tad cik grūti tur ir vecākiem būt iedomājoties. Tā kā īsi viņa komentārs par situāciju Kanādā. Vecāku disciplīna šeit ir diezgan iecienīta. Šeit cilvēkiem ir, man liekas, mazliet vairāk respekts, bet arī ir gadījumi bijuši, kur daži vecāki šauj mazliet pāri līnijai. Un es vakar runāju tieši ar vienu no tiesnešiem, viņš ir arī galvenais tiesnesis un diezgan augstā līmenī tiesā, un es viņam prasīju tieši, vai ir kāda ir disciplinārie sodi un tādā veidā. Un viņš teica, atkarībā no padarītā ir sodi. Ir sodi, kur vecāks tiek sodīts uz veselu gadu no sporta. Un otrs ir arī viņa dēls vai meita, kas piedalās sportā, arī tiks sodīts ar sodu. Līdz ar to vecāki apzinās ar šiem sodiem, un viņi ir diezgan piesardzīgi. Otrs ir tāds, ka gan treneriem, gan arī vecākiem ir obligātais kurs, kas ir jāiziet pirms sezonas. Es zinu, ka parents respecting sports, viņiem ir vienkārši jānoklausās un viss tas, un tieši pastāst, tieši kāda ietekme ir, ja tu uzvedies tāda rupjīgi un tā. Un visiem treneriem, nu, cik es ten esmu trenējis, un mums treneriem visiem ir jāiziet cauri psiholoģiskajam kursam, cauri federāciju, un arī, nu, kad mēs esam spējīgi savaldīt sevi uz beņķi, ja gadījumā nonāk kaut kādas strīdes situācijas vai tādā veidā. Un mums arī ir jādabū papīriņš no policijas par savu kriminālo rekordu. Kriminālais rekords. Iztausās labi. Jā, bet vai, piemēram, skatoties, nu, zinot arī Latvijā, daudzi bijušie hokejas kļūs par treneriem, nu, vai tur arī nav jāpaskatās viņu ar vidējais sezonas noraidījums skaits, domājot arī par to, cik nesavaldīgs varētu būt treneris pēc tam uz soliņu un kādu piemēru rādīt saviem bērniem? Īstenībā nesen arī bija satstīklos tie lielākie hokeja kaušļi un huligāni. Viņi īstenībā dzīvē ļoti draudzīgi un tas pats Jēkabs. Viņš nekad neatteicās ar kādu izgauties. Bet pazīstot Jēkabu, viņš mušē pāri nevar izdarīt. Bet uz laukuma, nu, hokejs ir tāds sporta veids, tur jāmāk. Pāris mušas ir nosists hokeja laukumā. Jā, nu es negribētu ar Jēkabu tur gladi satikties kādā konflikta situācijā, bet ikdienā ļoti labprāt. Mās, kad Amerikā arī pieņems un Kanādās. Kur tā austiņa bija? Kanādā nebija austiņa? Jā, Kanādā un Amerikā. No turienes viss. Nē, redzi, tur jau arī pieņems tajos līmeņos sākuma posmā daudz vecāki tiek iesaistīti. Un mēs ļoti labi redzam sociālos arī ļoti daudz, kur tieši vecāki savos starpos turiet un plūcās. Tā kā viņiem ir tieši tāds pašs problēmas kā mums. Jā, bet tie soda mēri ir lielāki. Ja tu bišķi pāršauts par strīpu, tu sezonu vispār nevarēsi nākt apmeklēt. Es nezinu, kā viņi to sistēmu taisa, vai tur liek bildītas, tā kā, nu, par noziedzniekiem, kur šos vecākus nelaist iekšā vai nē, bet varbūt tas ir viens no veidiem, kā to temperatūru noguldināt? Es jau esmu par sarunāšanu tomēr. Mēs jau pirms studijas runājām, ka bieži vien hallēs pat ir šiltas uzliktas. Treniņu nodarbības laikā hallē vecākiem atrasties aizliegts. Pirmais jautājums, ko jūs tur darat ar manu bērnu, ja man ir aizliegts tur atrasties? Mēs gan tādas šiltas neliekam, bet mēs vecākiem esam norādījuši, ka tieši pie ledus mēs nestāvam. Nu, tikai iesācēja bērni, lai iegūtu drošību pirmajos treniņos. Tie vecāki drīkst būt pirmajos treniņos. Bet tā mēs visus vecākus esam palūguši sēdēt tribīnēs. Man pa lielam ir pat jautājums, priekš kam viņi sēž tribīnēs, kā viņi nenogurs skatīties tos 300 treniņus gadā. Nu, tas taču ir laiks. Vajag biroju, kā atsevišķās hallēs ir ar datoru. Ar mašīnu brauc. Brauc pa ceļu. Nu, pareizais būtu labākais 90. Latvijā mēs tāpat visi 110, 120, cik mēs tur braucam, kurš varēs. Mums pagairām ir tā, ka nu, apmēram no 90 līdz 300 130 braucs būs okei. Okay. Mums nav tas, ka 90. Un kāpēc? Drošība un vispārējais. Kad ir katrai lietai ir savi noteikumi un ne jau, ka tu nevar braukt ar mašīnu. Tu vari fanot, bet līdz 90.
Ja? Un tas ir tās lietiņas, ko man tā liekas, ka dažreiz cilvēki neapzinās kaut kādā veidā, visu līdz galam nesaprot, un tas ir jābūt izglītībā iekšā. Es varbūt arī ļoti īsi par šo pašu. Piemēram, jā, var teikt, ka interesanta ideja vai nekā Kanādā sodīt, teiksim, uz gadu, tad diskvalificēts vecāks, bet tomēr jāsaprot arī tā mūsu realitāte. Un es arī vienmēr esmu par to, ka izglītību un edukāciju pirmajā vietā nevis uzreiz cilvēku sodīt un aizliegt, jebkuri pirmo reizi viņš kaut ko sliktu izdarīs uzreiz tur sodam. Es domāju, tas nav pareizi, bet otra lieta, to visu arī kontrolēt būtu sarežģīti. Pat ja tāds lēmums tiktu pieņemts, nu kā tu tur katru vecāku pēc tam, kurš tur meklēs pēc bildēm, viņš tur var atrasties, nevar. Nu, būsim godīgi, to arī būtu ļoti sarežģīti kontrolēt. Vēl viena lieta, ko Ziediņš pieminēja, ka tu jau ļoti ātri vari atpazīt tos. Ja tu bērns ir uzvedās traki un ieraugi, tas teicis, ir arī tāds pirkstu gaisa atnāk jau tāds un par visu ir viedoklis. Tad tu uzreiz jau paņem tos konkrētos cilvēkus, ka tev nu nav tur baigās apmācības visai komandai jāmāc. Ka tas ir veids, kā arī var futbola akadēmijā ieraudzīt kaut kādas. Okay, šo nu, teicis ir jāparunā. Skaidrs, ka tu redzi kādu vecāku un ja tu redzi, ka varbūt tiešām tur vajadzīgi tev īpaša pieeja, nu, manuprāt, tur nav nekādu problēmu aiziet parunāt varbūt un skatīties, kā cilvēks rēģē. Bet man arī patika tas, kas Kanādā obligātais kurs, teiksim, vecākiem mazliet iepazīties ar basic parastām elementārām lietām, man šķiet ļoti laba ideja jebkurā sporta veidā. Es nezinu, es paskatījos, es mēģināju kā vecāks palasīt. Tikai 20 lapas bija par bullying, mobbing, dažādiem harassment vai tā ietekme, nezinu, kā būtu precīzi. Harassment. Aizvainošanos. Jā, nu, respektīvi, tur tie veidi ir tik daudz un dažādi, ka tu jau beigās apmaldies tikai lasot to. Tur, protams, būtu jāizdomā, kā tas viens ir pēc burta, mēs varam tur 30 lapām to visu sarakstīt un izlasīt un pateikt, tur jau tā parakstīties, lieta, ka mēs to esam izlasīt. Ka hokeja skola jau nav vieta, kur māca tikai hokeju. Mēs hokejā mācām visu. Mēs tu veidojam tos audzēkņus, tad pirmkārt par spēcīgiem, otrkārt sadzīvot kolektīvā. Vai tad mums Grizinkalnā nav bulings? Nu, tad es melošu. Nu, bet tas ir. Hokejs ir viens, vienīgs bulings ritīgs uz ledus. Jā, bet par to jau ir runa, ka mēs šobrīd ar to arī strādājam. Skaidrs, ka ar vecāki manu bērniņu nosauca, ka viņš nemāk spēlēt citu. Nu, skaidrs, ka tā nedrīkst. Tas ir populārais bulings. Tagad mēs ar to strādājam iekšēnē. Mēs ar puikām runājam. Nu, kas tad ir? Tas taču ir lielākais zinūls no otras Jā, bet lieta jau ar zinu, kur atdarās arī daudz, kurie, ka mēs runājam, tas ir bizness. Mums ir rēti, kuras pašvaldības pa skolas, un tas katrs bērniņš, katrs viņa tētis ir tas, kas nes naudiņu sports skolai. Šī bija lieta. Es šo definēju kā sarkano grāmatu, vai vecāki nav sarkanajā grāmatā nedaudz. Tas, ka tu saproti, ka Bišķi pa daudz mēs viņu bulijos, viņš aizies uz futbolu vai biljardu vai šautiņām vienāk, bet viņš vairs nebūs mums. Precīzi. Mēs Grizinkalnē esam izveidojuši pakalpojumu līgumu. Tātad iepriekš ir dzirdēts, ka skolās ir līgums uz gadu, un tad, ja tu izdomāji iet prom, tad tev ir jāmaksā kaut kāda X soda nauda. Nu, vai ne soda nauda, vai kompensācija, kā tas traktē to grib. Tāpēc mēs Grizinkalnē esam izveidojuši pakalpojumu līgumu, un mēs paturam tiesības, gan mēs varam lauzt šo līgumu kā skola, gan vecāks, respektīvi. Ja vecākam neapmierina metodika, attieksme, vienalga, kas cena vai viņš maina adresi, viņš ar iesniegumu palīdzību tajā pašā dienā izstājās no skolas bez jebkādām soda sankcijām. Un tādas pašas tiesības paturam arī mēs. Mēs arī varam laust ar vecākiem tiesības līgumus. Tāpēc... Ir bijis kāds gadījums, kad laužat? Mēs? Jā. Mēs nē, bet nu, jāsaka godīgi, jā, nu, mums ir aizgājuši kādi pusotru gadu 5 audzēkņi. Un, ja tā, es... Ja tic tam, ko viņi saka, bet, nu, ja mēs skatāmies godīgi, nu jā, vecākiem liekas, ka pa maz intensivitāte, ka vajag vairāk trenēties. Bet mēs jau te visu laiku runājam par to, ka vecums, intensitāte jāpiemēro vecumam. Nu, tad ir, kur te ir tas trakums vecāku. Nē, vai 7 gados jau devenēs metam, un nē, ar tās arī. Nu, nē. Labi. Mēs tur jāatrot tas zelta vidusceļš. Protams, ka katram ir jānopelna tāda naudiņa. Un arī mums kurpdā, protams, ir visādi dažādi vecāki, un, protams, ka mums savs budžetiņš jāsavāc un viss pārējais, un tā tālāk neprojām, un tas mās visiem. Bet pašā laikā ir tie vecāki, kur tu jūti pats, jums ir pa ceļām vai jums nav pa ceļām. Mm-hmm. Un tur līgums, nelīgums, tas mās, ka kaut kādā veidā jāsprot, ir sports skolas, nu tas akal tās, uz kuriem mēs ejam un kā mēs ejam, vai runājot ar šo tre vecāku vai kas, nu, OK, mēs varam pie kaut kā pienākt, mēs varam kaut kādu kompromisu atrast vai kaut kādā veidā šo lietu uzrunāt. Ja tur ir tikai, ziniet, ko jūs visi pilnīgi šitādi un mēs esam pilnīgi šitādi, nu tad, veču, kā, ko mēs darīsim? Te ir tas termins staigātāji pa klubiem, kuriem es... Viņam žēl, viņam nekur nav labi. Jā, es... Un tie ir tie trakie vecāki.
Jākab, nevienmēr. Tie staigātāji ir arī, mēs zinām, dzīvē ir situācijas, kad bērns vienkārši pamaina parasto skolu un atverās. Tieši tas pats arī sportā un hokejā var būt. Es neesmu pret to bērnu izvēlē. Tie bērni, kas no Grīziņkalna ir aizgājušies vecākiem, es atklāt pateicu, lai jums izdodas. Ja jums kaut kas neizdodas, jūs zināt, kur mēs esam, jūs esat welcome back atpakaļ aicināt. Nu. Par bērniem. Šajā diskusijā bija paredzēts arī psihologs, kurš strādā ar ne tikai sportistiem, bet visi, bet pēdējā brīdī diemžēl saslim, bet nu, noteikti tev ir liela pieredze arī no tās psiholoģiskā aspekta un no bērna puses. Viens ir tās gaidas, ko liek vecāki, ka man arī uzrakstīja Emīls Ūdris, ģimenes centra līna psihologs, ka ir kaut kāds brīdis, ka tas, ja vecāka lielās gaidas ir, tad vienā brīdī tas bērns var tā pārslēgties un sākt to uztvert kā pašsaprotam lietu, ka viņš arī tā sāk ticēt, ka ir tikai viens mērķis un ja kaut kas neizdodās, tad tur var būt visādas sekas. Kam jūs esat pieskārušies, ko redzējuši no tāda psiholoģiska aspekta? Tu minēji pirms es tev vēl uzrunāju šo diskusiju, teici, ka ir redzams, ka bērns jau pirms turnīra trīts un tur kaut kas nav kārtībā, ka tu centies noskaidrot un izzināt, kas tur slēpjas apakšā. Tev noteikti ir liela pieredze arī darbā ar bērniem, kas iespējams ir iespaidojušies no tā, ko vecāki gaida no viņiem. Pa lielam tur ir vairāk tie ārsta aspekti, un tas lielākais ir tas būtīs bailes, bailes kādu pievilt. Vai tas ir treneris, vai tas ir kaut kādi skauti. Piedod, bet tev tāds bija, ka tu biji mazpuika ar brāļiem spēkojies kā pats hokejists. Atceries tādu vispār domu kaut kur aizbraukus, tam mēs vienkārši baudījām to hoķi, mums nebija tas soc tīkli. Viņi ir te. Katru dienu redz, kā visi NHL moči. Reku, man jābūt Zviedrijā. Reku, Krosbijas mauts. Vai jums bija spiediens no vecākiem? Mēs, kas saka, nelasījām avīzītes, un to mēs neko nezinājām. Bet no vecākiem nu, mums bija vienkārši bija atkal, varbūt tajā laikā bija... Tev vecāki pa televīziju visu laiku. Jā. Mums hokeja bija, mums gāja. Skatījās, gāja. Un, bet mums bija tas, nu, ja tu dari, tad dari. Ja tu nedari, tad ļaujam kādam citam. Jo šitas ir afigēna dārgs, es nevaru visu jūs vienkārši izvadāt. Jā, tā kā mums bija vairāk attieksme, kur mēs tur būsim. Bet arī tajos laikos bija, kurus bērnus vienkārši tur ņēma priekšā visu laiku un aiziet. Tev jāvam no rīta līdz vakaram. Viņi pat kaut kur ir izstušies. Nav maz ka viena recepta kaut kādā ziņā. Bet nu, tur jāskatās. Vienkārši ir tas, ka tu redzi, 8-gadīgs man ir, 8-gadīgs, 11. Tur bija kura vecuma? Viņam ir baila. Un bail, kāpēc bail? Kaut kur, kaut kādā brīdī ir uzlikts kaut kāds spiediens, kur viņam neizskaidroja, vai viņš nesaprot, no kurienes tas nāk, bet viņam ir tikai bailes. Un viņš nemāk apzināt kā tādu. Vai tas ir tētis, kas man kaut ko pateica aiziet. Viņš jau nevar, man tētis tagad uzliek jau tur. Un vispār viņš mani mīl un vēl zinu, ko viņš grib to labāko. Viņam jau nav tā programmiņa. Viņš vienkārši man tētis prasa no maniem golu, nu es tagad maukšu. Un kaut kas neizdosies, es viņš vainos sevi, ka viņš nav, ka viņš ir pievīlis tēti, mammu, treneri, vienalga, ko vecmammiņa, kas tur teica, nu tu galais cīnies. Iedodiet piemēru, cik skarbi ir tā realitāte. Nu kaut kādi. Piemēru, labais piemērs. Draudiem ar naudu, arī tādi ir. Nezinu, es neesmu saskaries. Labais vai ļauns, vai slikties piemērs? Nē, nu tāds, labais, ne, es pateikšu. Nospēlējies nedabūsi kabatas. Jā, tāda piemēra ir, protams, naudas piesaist. Un, mūsu skolā mēs draudzējamies ar Kristaps Zvejnieku, slēpotāju, un tagad izmācījuši ir sporta psihologu, un viņš mums nāk palīgā sezonas sākumā. Mēs runājam vecāki, mums ir cita problēma Grīziņkalnā. Mūsu vecāki 20% apmeklē vecāku sapulces un seminārus. No vienas puses tā ir labā ziņa mums, tātad vecākiem nav pretenzija, viss skaidrs, bet mēs jau gribam vecākiem starp tām sapulcēm un semināriem tieši to, par ko mēs šeit kungi runājam, stāstīt. Viņi nenāk uz sapulcēm, mēs esam pārgājuši uz video formātu tagad, un mēs filmējam, kas mums sadārdzina atkal procesu, un sūtam, un lai viņi varētu mājās dīvānā vismaz noskatīties. Ja, bet tie piemēri jau arī ir, kad bērnam maksā par goliem. Nu, to jebkurš bērnu psihologs pateiks, ka tas ir nepareizi. Nu, pieredina pie reālās dzīves, nobalzātības. Un tu arī sāk man minēja, ka toreiz emocionāls tēvs, bet es pa piemēru lieku hokejistus bijušos un viņu bērnus, kas mums Grīziņkalnē ir vairāki. Viņi pilnīgi mierīgi fāterīši ir. Un es pie viņiem, protams, ka pieejam pasaku, nu kā jums? Ja mans bērns ir priecīgs un laimīgs, man neko vairs nevajag. Viss ir super. Un tie čaļi, es zinu viņu raksturus. Ja viņiem kaut kas nepatiks mūsu skolas darbībā, viņi būs pirmie, kas klāt būs pie maniem, to, kas klausies vecēs, šitā gan nedara. Bet ja man hokejistu tēvi stāv mierīgi un ir apmierināta treniņa procesa, man tas nomierina. Bet tas jau tas emocionālais mobings, kaut kādā no vecāka ziņā, no vecāka puses vai no trenera puses, kad
tur jau pat nekādas naudas, vēl nezinu, ko es vienkārši neesmu apmienāts, es tevi vīlies. It kā pat nekas. Mm. Bet tam Ziķerim tā ir visa viņa pasaule. Viņam ir tas treners, viņš ir Dievs. Viņam tas tētis ir Dievs. Mm. Un ja tu tagad pasaki, ka tu manī vīlies, tad man hokejs vairs nepatīk. Pat neko nelamājoties. Kādā tonī, kurš to pasaka, kādā situācijā, ka tas Ziķerīts nav iemest to savu bulīti, nu, bet šitā man pievīla. Mm. Viss, viņam visa viņu sistēma, kas ir viņam viņa sabrūk. Un tas ir ļoti, ļoti grūti, kas saka dabūt apakaļ. Pauļus, man liekas, ka lietuvieši, es nezinu, kā ir citur pasaulē, bet lietuvieši izcēlās to, ka lielveikalā pa vidu ir slidotava, kurš ir tā kā hokeja pasaulē, mēs viņu saucam amatieru vidu par akvāriju, ja, kad es principā norobežotais stikliem, tur var sisti tikai pa stiklu, tad dzirdēs. Bet no lietuviešiem, man liekas, mēs ar to pie mums atbrauc, tas iepirkšanās centrs, bet tas, tavuprāt, ir labs veids, tā dzirdot šo visu, ka līdz 12-15 gadiem spēlējam akvārijā, nebūs šīs problēmas, par ko mēs runājam. Vienīgais jāstrādā pēc tam, kā tur ved mājās to bērnu, ko tur mašīnā nāksies dzirdēt. Es zinu, kāds reakcijas bija Lietuvā, ka teiksim, šis te iepirkšanās centrs izveidotos. Tos ledus laukums Lietuvā, tie cilvēki, kuriem patīk hokejs, viņi bija ļoti priecīgi, jo Lietuvā reāli ir deficīts ar ledus halēm. Tiešām nav tā kā Latvijā, kad dažreiz aizbrauc uz nosacītu mazu pilsētu, redzi foršu hali. Lietuvā tā ir problēma, labi, tagad Kauņā uzbūvēja jaunu, kompaktu, tādu tiešām patīkamu ledus halu nāsādus diezgan nesen tur arī būt, bet cilvēki bija priecīgi, jo principā bija milzīgs deficīts, un dažās pilsētās principā šīs te halas arī ir vienīgās, tā kā labāk šāda te hala, vienalga kāds koncepts, nekā nekāda hala. Bet skaidrs, ka masveidības ziņā hokejs Lietuvā nu nav tas populārākais sporta veids šobrīd, un noteikti viens no iemesliem arī ir tas, ka haļu trūkums ir, jo tomēr hokejs, kad spēlē izlase, vienalga, tas nav top līmenis. Cilvēki iet uz arēnu un savāc arī 10 000. Tā kā cilvēki iet uz hokeja arī. Mēs kopsavilkums tomēr tādā, jā, tā, ko mēs varam paņemt no šīs sarunas, jāliek pie hallē, pie sienas kaut kādi noteikumi vai virsraksti. Es nezinu, emocijas, tikai spēles, bez apvainošanām, treniņu procesā. Dzeram kafiju, parunājam ar potenciālo biznesa partneri, dēla komandas biedru tēvu vai mammu, nezinu, nejaucamies. Ir kaut kāda tāda līnija, ko novilkt, kas ir tās svarīgākās lietas, ko mēs varam pateikt vecākiem? Protams, pirmkārt, vēlreiz paldies tev. Labs sākums. Mēs beidzot esam Latvijā par to sākuši runāt. Un skaidrs, ka mums jāturpina pirmkārt jau darbs savās mājās, savos klubos. Piemēram, hokeja skola Grīziņkalns ir ieplānots uz nākamo sezonu uztaisīt hokeja skolas Grīziņkalns vecāku rokas grāmatu. Un aprakstīt tos svarīgākos iespējams punktiņus jau tajā rokas grāmatā. Varbūt tas palīdzēs kaut kā vecākiem, jo tas Latvijas hokeja federācijas kongress, ko minēja Jēkabs un arī, cik es saprotu, bija līdzorganizators, vēlreiz liels paldies, un ko mūsu galvenais treners pateica, Harijs Vitolnis Šķirts, tas trīstūrīts maģiskais vecāki. Skola, treneri un bērni, respektīvi, ja mēs, skolas, treneri, spēsim paskaidrot vecākiem. Ar ko un tad bērniem. Jā, tas ir sākumā ar vecākiem tiekam galā, tad mēs ar bērniem. Un tad vecāki mājās jau pareizi runās ar bērniem. Un tad jau mums, treneriem, būs atkal vieglāk trenēt bērnus un dabūt labāku rezultātu. Nu, bet laikam pilnīgi piekrītu, bet tas laikam tas... Kas mums nedaudz dažreiz trūkst, ir tā baudīšana, prieks spēle, vienkārši prieks spēlēt. Jebkurs sports, bases vienalga, mēs uzreiz, pats mums jābūt runas, mums jābūt mērķi, jo mēs jau reiktu tikko brunas, mums jātiek tur. Un es tieši arī bišķi tā, ka paprovicēju Hāri Vitoliņu, saka, klausies, kā tā mainīja to kultūru, no kā dabūt piņems, jo mums ir, mēs baigi tendēt uz mērķi, nebūs tā, ka mēs tagad, noņemsim to mērķi nost, mēs nopacināsim, jo mums nav tik daudz to resursu. Un atbildi bija vienkārši, un es viņam pilnīgi piekrītu. Ja, jo mēs noņemsim to slogu no vecākiem, no bērniem, tas mērķis, tas rezultāts, jo vairāk bērni baudīs, jo vairāk bērni gribēs nodarboties sportu. Un nepavēlēti, statistiski NHL līdz 16 gadiem, 14 gadiem 80-90% ir multisports, visu da nodarbojās. Līdz 16 gadiem jābūt. Tas būtu 80% jābūt ir daudzpusīgam. Tikai tad tu baudi un ej. Nobeigšu sarunu ar sveicienu no Aivara Ziediņa. Emocionāla, bet sliktas kvalitātes fotogrāfija, ko viņš arī pēc mūsu sarakstas teica, ka tas ir jāredz. Un fotogrāfija uzņemta kādā no hallēm. Viņš saka, ka tāda ir ļoti daudzās hallēs. These are kids, this is a game, coaches are volunteers, referees are learning. This is not the Stanley Cup Finals. Have fun. Tātad bērni, šeit ir bērni, tā ir tikai spēle.
treneri ir brīvprātīgie, nu, kas varbūt nedaudz citādākā ziņā brīvprātīgie domāts nekā tā vārda tiešajā nozīmē, un tiesneši mācās, un šis nav Stanley Cup fināls, izbaudiet. Izbaudiet spēli, izbaudiet to, ka bērni priecājas. Un es domāju, ka tā ir, tas ir veids arī, kā mēs to katrs varam mācīties un kļūt labāk un baudīt vairāk. Paldies par sarunu, kungi. Paldies. Jā, un paldies visiem vecākiem, protams, kas dalās un turpina dalīties. Un arī pēc šīs dienas sarunas, šī vakara Mums sarunas... Mums ir superīgi vecāki. Tieši tā, 28 superīgi vecāki. Tagad tos divus izskolosim, ņemsim šo statistiku. Sākumā atradīsim. Sākumā atradīsim, bet jebkurā gadījumā turpināsim šķetināt, turpināsim arī saņemt e-pastus un dažādas ziņojumus dažādās platformās no vecākiem. Un turpināsim uzlabot to bērnu un jauniešu vidi Latvijas sportā. Uz tikšanos. Thank you.